Tik tiešām e-lertas integrācijas programma, kura izraisa ļoti daudz jautājumus attiecībā par 3. un 4. pakāpē piedzimušiem šeit, kuri tiek uzskaitīti par ilglaicīgiem migrantiem. Mani mulsina arī šīs valdības nostāja, ka, piemēram, Nacionālā apvienība pievienojas ar papildus nosacījumiem un savu izpratni par vēstures un nacionāliem jautājumiem. Šajā situācijā mēs redzam to, ka politiķi nespēja piedāvāt un nespēja uzņemties atbildību par to situāciju, kura 20 gadu laikā tikai eskalēta. Un vēl jau vairāk mēs nevēlamies apzināties, kāpēc cilvēki aizgājuši un nobalsojuši. Lai notiek, Elksnīkums, bet arī saskaņas centrs nerunā skaidru un gaišu latviešu valodu. Šobrīd absolūti nav saprotams, ko jūs reāli vēlaties panākt kā politisks spēks. Es gan negribēju tam piekties, jo saskaņas centrs pirms balsojuma Saeimā attiecībā par nodošanu minētā jautājumu uz referendumu bija piedāvājis savus grozījumus attiecīgi virkni normatīvos aktos par to, lai ievērot Eiropas padomes skaitā virknē prasības par to, lai mazākum tautībām konkrētajā reģionā, ņemot vērā to īpatsvaru, būtu iespējams lietot viņu minoritātes valodu. Tas ir tas, ko vēl saskaņas attiecībās ar pašvaldībām. Skaidrs. Tas ir normāli. Zatvarkums, lūdzu. Pēc Elksnīga kunga ir diezgan grūti, jo tur parādās ļoti skaidri politiski uzstādījumi. Mēs redzam arī, tomēr, kad Elksnīga kunga partija ir tā, kas ir tieši vai netieši stimulējusi šo parakstu vākšanu. Un, manuprāt, nav sasniegusi to mērķi, ko vēlās visa sabiedrība. Sabiedrība vēlās mieru, cieņu, kā viens no klātesošiem teica, bet cieņa izpaudās tādā veidā, ka mēs respektējam šīs dažādības, arī etniskās dažādības, kas mums šeit ir, bet tas kopējais mums ir Latvijas valsts un latviešu valoda kā valsts valoda. Un tas ir tas pamatprincips, ko vajag stāstīt arī tām partijām, kas saka, ka dažas iedzīvotāju grupas ir ar kaut ko neapmienātas vai protestē. Protams, ja mēs salīdzinām valsts iespējas un vienalga kādas etniskas grupas vai sabiedriskas grupas iespējas, valstī ir daudz lielāks. Un tas, kas šobrīd būtu jāsaprot politiķiem, kādus pozitīvus soļus spērt politiskus lēmumus pieņemt. Kādus? Pirmkārt, es domāju, ka mūsu partijai, es to esmu pateicis, mūsu partijai, programmā bija rakstīts tas, ka mums ir saliedētības programma, un mēs uzskatām, ka nepilsoņu bērniem ir jāatvieglo visu šī pilsonības saņemšana, kur viņai pienākās. Tas jūsu priešlikums, to jūs esat teikuši. Tagad mums arī bija šī izšķiršanās, tā dilema, vai šajā te valodas, nosacīti, konfliktā nākt ar šo priekšlikumu vai ne. Un mēs uzskatām, kad ir jānāk. Ka jāapsaka, šie tomēr cilvēki, kas veidoja to kampaņu, to veidoja kampaņu veidību. Tā nebija tas jūsu priešlikums, jā. Un varbūt ir vēl kāds pozitīvs solis, lai parādītu to, ka valsts neatgrūž cilvēks. Kur valsts ir tā vērtība, uz kuriem jāpiestas. Latvijas valsts, mēs kādu citu. Un attiecībā par cilvēkiem, par runāšanu. Es esmu gājis ļoti daudz auditorijās, tieši mazākuma tautības skolās, savos 4. gados, kad bija prezidents. Es ar šiem jauniešiem diskutēju latviešu valodā un diskutēju, neiesniegšu, lasīju lekciju, jā, vai kaut kā. Un teikt, ka viņos ir par maz patriotisma, es nekādu nevaru. Viņi vēlās, viņi augst šī patriotisma, kur šobrīd mums gan valstī, gan latviešu tautai ir jāsniedz. Jāsniedz šī iespēja būt piederīgiem šai valstī. Bet tad gaidīsim to vēstījumu, vai ne, no, arī no valsts, no politiskiem spēkiem, to vēstījumu, to pozitīvo ziņu visiem Latvijas iedzīvotājiem. Ar vēstījumu būs par maz, vajadzēs arī kādu rīcību. Tieši tā. Cinkuskums, lūdzu. Jā, es gribēju faktiski papildināt dažas lietas, kas te izskanēja un kas paliek gaisā, man liekas, neturpināts un man liekas, ka vajadzētu to paturpināt. Lieliskā Kazaha kundze minēja par to, ka krievi negrib, lai viņus asimilē un ka kāds viņam to prasa. Un tā ir ļoti bieža kļūda, ko pieļauj krievu kā otrās valsts valodas aizstāvi, ka viņi tagad negrib kļūt par latviešiem un viņiem kas pēkšņi būs tagad jāvelk latviešu tautstarp. Integrācija nenozīmē asimilāciju. Nekādā gadījumā integrācija nozīmē vienoties vienotām sabiedriskām nacionālām vērtībām. Es pieņemu, ka Brīnišķīgā kundze no Sibīrijas nekādā veidā nejūtas asimilēt un no viņa nav uzspiest neviens kļūt par latvieti. Es domāju, viņi tāpat tās jūtās kā sibirjačka. Tikai viņi ir integrējusies Latvijas sabiedrībā, un tā ir integrācija, tā nav asimilācija. Tas ir viens. Otrs ir tas, ko kaispīgais kungs aiz muguras teica, ka viņš parakstījies, jo grib dzirdēt argumentus. Tas ir ļoti atzīstami, bet šajā visā laikā, referendumu laikā, neviens, diemžēl,
no Elksniņa kunga partijas puses un nezinu, Lindermaņa puses nav vispār nevienu saprātīgu argumentu pateicis. Un arī Elksniņa kungs to šokar ļoti spilgti pierāda. Man žēl jūs partijas, jo jūs visi partijas līderi un deputāti vienkārši maļās kaut kādos pilnīgos, atvienojas idiotiskos, demagoģiskās klišejās. Jums vienkārši nav ko teikt. Jo jūs ļoti labi saprotiet, ka jums nav taisnības. Jūs taču vienkārši to saprotat. Jūs neesat idiotis, atvainojos. Bet jūs vienkārši maļat, kuļat kaut kādas mēslas. Un Lindermans arī nabaks rādīja uzstājās. Viņam nav ko teikt. Viņš vienkārši kuļ tukšas salmas. Un, saprotiet, jūs vienkārši ievārīju ziepes un mēģiniet kaut kādu vismaz minimālu godu no tā tikt ārā. Jums tas neizdosies nekādā veidā. Un pēdējā piebilda brīnišķīgiem jaunieklim, tiesību studentam, kurš teica par latviešu pašvainu. Un tas ir tiešām akmens mūsu dārziņā. Mēs 20 gadus esam pilnīgi savu pašceļu ļāvuši sabradāt, tieši tā runājot ar visiem krieviem latviešu valodā. Un tā ir mūsu vislielākā kļūda. Ja mēs būtu 20 gadu apkaļ sākuši visu runāt latviešu valodā, mums šobrīd vispār tā problēma neeksistētu. Un es esmu neskaitāms reizes uz ielām vietās bijis liecinieks, kur divi slāvi izcelsmes cilvēki runā latviešu valodā, pienāk latviešu, viņš sāk runāt krievu valodā. Tā ir ikdiena. Tad tie nav izņēmumi. Tā ir ikdiena. Tā ir totāli ikdiena. Un tā ir milzīga problēma. Un plus vēl pēdējā lietiņa, ka arī viena lieta, ko es nekad neesmu sadzirdējis atbildi ne no viena no jūsu puses. Kas ir tas aizvainojums pēdiņās? Kas ir tas aizvainojums? Kas ir tas, pa ko jūs tagad iestājaties? Kas jūs ir aizvainojis? Kas ir aizvainojis krievu valodu? Jums nav skolu, jums nav preses, vai kādā pašvaldībā, ja pensionārs iet un papras kaut ko krieviski, vai viņam tiek atbildēts latvijas pateikt valcies ārā? Vai jums nav informatīvās krievu telpas, vai Latvijas televīzijas kanāli nerāda 30% krievu raidījumus? Krievu valoda ir vienīgā netulkotā valoda medijos. Viss pārējās ir dublēts. Krievu valoda ir vienīgā valoda, kas nav dublēta valoda. Pēc tam tā nav Eiropas Savienības valoda. Tā kā es atvainojos, kas ir tas aizvainojums, par ko jūs runājat? Jūs varētu varbūt atbildēt, Elksniņa kungs. Labi, Elksniņa kungs, pavisam īsi. Jā, tik tiešām prieks par jautājumu, prieks arī par viedokli. Pēc būtības situācija var raksturot sekojošā veidā. Ja mēs runājam par pilsoņu tautas, Latvijas tautas likumdošanas iniciatīvu, par jebkādiem grozījumiem satversmē, kā tautas izpausmes formu. Mēs ļoti iepriekšējā saimā, to aizvainojam. Jūs minēt, ka es tagad izstāstīšu. Tas tikai iemesls. Ja mēs runājam par likumdošanas iniciatīvu 10. Saimā, kad parakstījās piemēram 10 tūkstoši cilvēku, Saima akceptē, vērtē, sabiedrībā tas tika diskutēts. Tagad tā latiņa tiek pasniegta jau mazliet zemāk. Mēs runājam par to, piemēram, ka 5000 varētu ar iesniegumiem griezties. Bet tagad, ja, piemēram, cilvēki attiecībā par vienu jautājumu, par vienu demokrātiskā sabiedrībā pieņemumu likumdošanas iniciatīvu, un esmu latvietis, griežas, piemēram, un ministru kabinetam ir jāizvērtē iespēju piešķirt finanšu līdzekļus. Kādēļ? Ņemot vērā tikai to, ka cilvēki pēc etniskās piederības, krievi, par demokrātisku jautājumu, lem vai atsaka piešķirt, piemēram, līdzekļiem par šo jautājumu. Un tāda bija Nacionālās apvienības pozīcija šajā valdībā, kad cilvēki sāka cilvēku škirot tikai pēc tā, vai viņš ir krievs, ukrainis vai kā savādā. Labi, Elksniņa kungs. Es nezinu, jūs bet nu dosim raidījumus, lai mums iet uz beigām. Es došu vārdu arī ar Tihomirovai šobrīd raidījumā. Visiem ir jautājums, lai kungs atbild tomēr, kura vietā, kurš šķiroja? Kurš šķiroja? Nacionālās apvienības šajā situācijā valdībā, šajā Nacionālās apvienības ministri neatbalstīja parakstu vākšanu, līdzekļu piešķiršanu, parakstu vākšanai, vadoties tikai no tā. Tas ir formāls iemesls. Es nedomāju, ka tas ir tas iemesls īstais, vai ne? To vāc organizācija, nevis saskaņas centras. Bet taču valdība to noraidīja. No ko jūs tad tagad atkal muldiet? Valdība piešķir finanšu līdzekļus, lai vāktu parakstus. Kāpēc nevis pajautājot avotos? Tā ir detaļa, vai ne? Jā, tā ir detaļa. Es domāju, ka tas nav īsta atbildes jautājumu. Kas ir aizvainošos, jūs neatbildat šos 180 tūkstoši. Bet es došu vārdu Darijai Tihomirovai. Lūdzu. Jā, es par tiem aizvainojumiem. Es atkal esmu neizpratni. Saprotiet, es 8 gadus šeit dzīvoju, un tad, kad es atbraucu uz Latviju, es, protams, latviski nerunāju ne vārdu. Un pagāja kāds laiks, kam es iemācījos. Es nevienu brīdi neesmu sajūtusi kaut kādu diskrimināciju vai kaut ko tamlīdzīgu. Mani vecāki brauc pie manim divreiz gadā. Vecāki, māsa vai brālis, radinīgi. Viņi nerunā latviski. Viņi iet uz restorāniem, iet uz veikaliem, iet vis kaut kur, paprast uz ceļa svešiem cilvēkiem, kā kaut kur aiziet.
Ar viņiem visi runā krieviski. Ar mani arī vienmēr visi runāja krieviski, tad, kad tas bija nepieciešams. Ar mani joprojām bieži runā krieviski, vai gan tas mierīgi iztiktu arī latviski. Un vai tie cilvēki, kas vēlas to krievu valodu, vai viņi to vēlas tāpēc, lai kaut kā, nu nezinu, celt savu nacionālu pašapziņu, vai tāpēc, ka viņi vienkārši nesaprot latviski? Paldies, mums ir jāliek punkts raidījumam. Paldies par šo nobeigumu, ko teica Dari Tihomirov, kas starp citu ir Krievijas pilsoni šobrīd, nevis vēl Latvijas pilsoni. Man tāpēc šobrīd ir jautājums visiem skatītājiem, kā jums šķiet, vai mums ir tas jautājums, ko es raidījumu sākumā uzdevu arī televīzijas skatītājiem. Ja jūs uzskatāt, ka šobrīd ir referendums jāaptur, tad paceliet sarkano kartīti stop referendumam, vai jums liekas, ka viņam ir jārit savu gaitas un tā februāri visiem jāiet un jāliek punkts, tad paceliet zaļo. Vairākums, lai gan domas dalās, bet vairākums saka, ka 18. februārī visiem jāiet un jānobalso. Redzēsim, ko teiks satversmes tiesa, bet tas, ko saka šobrīd televīzijas skatītāji, tad absolūts vairākums saka 82%, ka ir jāaptur referendums. Un tikai 18% saka, ka nē, ka referendumam jānotiek. Un es pieļauju, ka tur dažādi katram ir viedokļi un traktējumi. Droši vien, ka pamatotākais un lielākais skaits ir tiem cilvēkiem, kas saka, ka šis referendums pēc būtības ir antikonstitucionāls. Es tā pieņemu. Bet tomēr atgriežos pie tā, ka tas arī ir jautājums par latviešu pašcieņu, kas šobrīd izskanēja arvien vairāk un vairāk. Un liels paldies, ka atnācāt, ka piedalījāties. Mēs ceram uz skaidru vēstījumu un darbībām šī gada laikā. Ne tik daudz varbūt šī referenduma, kā jau daudz svarīgāk demogrāfisku un ekonomisku problēmu risināšanai. Un te komentējot, manuprāt, ļoti labi ir teicis ekonomists Pēters Strautiņš, komentējot to, kas ir noticis pēdējos gados un latviešu aizceļošanu un ekonomisko situāciju. Mēs šobrīd, es tiešām ceru, ka mēs varam likt punktu pēc iespējas ātrāk šajā lietai, lai latviešu sabiedrības un Latvijas sabiedrības emocijas un prāts varētu pievērsties jau tiešām valsts attiecībai, ko teica Pēters Strautiņš, ka tikai ekonomikas pieaugums neglābs Latviju, būs vajadzīgs arī patriotisms. Nu tad liksim lietā to un skatāmies, kas notiek tālāk. Tiekamies pēc nedēļas. Visu labi!